Labdien, mani mīļie! Mēs joprojām runājam par stipro pamatu. Tātad mūsu stiprais pamats ir Kristus, mūsu stiprais pamats ir Dieva vārds, šīta patiesība. Un Dievs pamāca gan draudzes vadītājs, Dievs pamāca gan vīrus, gan sievas. Tātad katrā atbildībā, kādā mēs esam iecelti, tātad Dievs prasīs no mums, tātad, ja tu esi kalpotājs, Dievs atprasīs to, kā tu esi kalpojis, ar kādu sirdi. Ja tu esi mācījis, vai tu pareizi esi mācījis, ja tu esi vīrs, tātad tā ir atbildība, tas ir svaidījums tavā dzīvē. Un Dievs vēlas, lai tu varētu pareizi pielietot to varu, kuru tev Dievs ir devis, tāpat arī sieva. Arī ir dota savu veidu vara. Un arī bērni ģimenē, Dievs ir teicis, ka bērniem ir jābūt paklausīgiem. Un tālāk, jau Efeziešiem 6. Nodaļā 4. Pantā Dievs saka par to, ka lai tēvi māca, tātad ir ģimenes galva, ir tēvs, kuram ir jābūt attiecībās ar Dievu. Un tad, kad tēvs ir attiecībās ar Dievu, tad viņš var dot pareizu priekšstatu saviem bērniem par savu debesu tēvu. Tāpēc arī bieži saku, tēvs palīdz, lai mani bērni redz manī tevi. Un tad, kad es kaut ko esmu apsolījis, lai es to solījumu arī turu, lai viņi nedomā, ka tā kā laikam arī mans tētis, tāds arī debesu tēvs arī, ja viņš kaut ko apsola, bet viņš to nepilda. Bet es zinu, ka tā ir atbildība, tad ja esmu apsolījis, tad man ir jāizpild. Protams, es varu tur pateikt bērni, piedodiet, ka kaut kas tā kā, kaut kāda kļūma ir notikusi, bet nav, lai tas tā kā patstāvīgi, ka es apsolu un nedaru. Un tālāk vēl, ja es arī kaut ko mācu, tad, protams, pirmkārt, tam ir jābūt manā dzīvē, lai tas viņus nekaitina bērnus, ka es saku, ka ir jāiet uz draudz, bet es pats neju. Jālasa Bībeli, bet bērni nekad neredz, kad es lasu Bībeli vai es lūdzu Dievu, ka es nelūdzu ar viņiem, es ar viņiem kopā nelasu. Un tāpēc redzi, Bībelē teikts, Efeziešiem 6. Nodaļa 4. Pants, tēvi nekaitinājiet savus bērnus, bet audzinājiet un pamācājiet tos būt paklausīgiem tam kungam. Tāpēc cerēs bērnus kaitina liekulība, ka viņi redz, kādi vecāki ir draudzē, kādi vecāki ir mājās, kad ļoti tas viss spēcīgi mainās, un tas viņu skaitina, un tas noliek šķēršļi uz to pamācību, jo kādus tu gribi redzēt savus bērnus, tāds esi tu pats. Un tālāk te teiks par to, ka ir jāaudzina. Tas nozīmē, ka es ar to nodarbojos patstāvīgi, tātad es pasaku, kā ir pareizi, kā Dievam būtu tīkams, tātad es braucu pa ceļu ar viņu, ar bērniem, tātad es esmu automobilī un mēs kaut kur dodamies un es varu stāstīt par Dieva gribu, kas Dievam tīkams, kas nav tīkams. Un tālāk es varu pamācīt, tas nozīmē, ja es redzu viņu dzīvēs, ka kaut kas nav pareizi, tātad ir mācīts, ir teikts, bet varbūt sāk melot, varbūt kaut ko nozog, mēs par to runājām, ka Dievam tas nav tīkams. Un tanīs brīžos es to nepalaižu garām. Es saku, ka tas nav pareizi izdarīts. Un es tā kā stādiņš, kurš ir iestādīts dārzā, vajag viņu apravēt. Tāpēc tas ir vecāku uzdevums, lai mēs varētu rūpēties par saviem bērniem, lai mēs varētu viņus pieskatīt. Tātad tā ir mūsu atbildība. Daži domā, es atdošu bērnu svētdienas skolā, lai svētdienas skola izaudzina viņu par kristieti. Svētdienas, ko tās ir varbūt stundu vai divas nedēļā, bet pārējais laiks, lai tā ir intensīva Dievu vārda sludināšana un pirmkārt caur mūsu dzīvi. Es ļoti lūdzu Dievs man svētī un palīdz, lai mūsu dzīve ir par piemēru mūsu bērniem, lai mēs savā dzīvē kā tēvi, arī kā māci, lai parādam to Jēzu, kā bīties tev, kā staigāt tavus ceļus, lai viņi var lasīt šo te piekto evaņģēlijas. Tad tas piektais evaņģēlijas esam mēs, esmu es kā tēvs. Tāpēc palīdz arī šim cilvēkam, lai viņa dzīve mainās. Es ļoti lūdzu, Dievs mans, lai mūsu bērns tas nekaitina. Dievs, ka mēs varam mainīties, ka mēs varam paši kaut ko mācīt, bet varam nedarīt to. Es ļoti lūdzu, Dievs mans, palīdz, lai mēs ejam uz priekšu un esam uzvarētāji tavā vārdā. Paldies tev par visu, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī. Uz redzēšanos.